Labdien! Man sauc Jolanta, esmu no Lūksnes, atgriezusies Dieva mājās, esmu tikai 2 gadus nepilns. Dzīvojot Lūksnē, es Dievu nejutu, neredzēju, un es zināju, ka viņš vispār, es zināju, ka viņš ir, bet tāda nav. Un kā nu mācēju, tā lūdzu, lai viņš man rāda, lai viņš man dod kādus cilvēkus. Un nejauši internetā rakājoties, vienkārši goglē uzrakstot Dievus, man viņš atveda līdz jums. YouTube klausījos jūsu dievkalpojums. Brīnījos, kas ir inkauters. Es pat īlāk sākumā īsti nemācēju viņu izrunāt. Nesapratu, ko tur dar, kas es pat dzīvnieku, ko viņš ēda. Vai es viņu varu iepazīt mājās, arī grib tādu. Laikam ejot, klausoties dievkalpojums YouTube. Es Dievam lūdzu, lai viņš ved man pie cilvēkiem. Un kārt jau reiz rakājoties, meklējot Dievu internetā, jo Alūksnē viņš tā maz ir, es uzgāju Skype grupiņu. Kad ir tāda iespēja būt Skype grupiņā un uzrakstīju vēstulīti vai mani no malas tādu jauniņu ņemsat, neesu draudzē, desoties jums nedodu, vai jūs gribat tādu mani. Man teica, jā, jūs varat nākt. Jā. Kad esmu Skype grupiņā jau vairākas mēnešas. Un arī inkauterā biju. Gadu apakaļ brīnījos, kas viņš tāds ir, un es biju inkaunterā un pieteicos, un es ļoti pateicīgi. Un iemesls, kad es gāju uz inkaunteru, bija, lai es varētu redzēt savu vīziju, jo es gribu ļoti viņam kalpot. Es nezinu, uz ko es parakstos, bet es gribu viņam kalpot, es gribu būt pionlaika kalpotāja. Es gribu redzēt vīziju, uz kuriem man ir jādodās, es gribu mainīt savu dzīves vietu, es gribu būt tuvāk dzīvam Dievam, es gribu kalpot viņam. Vienkārši sajust viņu, būt spēcīgākai savā ticībā. Tā kā. Un inkauterā, kad bija jāiet sastapt Dievu, apskaut viņu, es gāju ar domām, ka es apskaušu Dievu. Bet man pat prātā neienāca, ka es sastapšu un apskaušu tēvu, kurš mani mīl, kuram es esmu vienīgā meita, nevis bērns no visa bara, bet ka es esmu viņu vienīgā meita, ka viņš man ļoti, ļoti mīl, ka es esmu viņa princese. Ka viņš man ir visu laiku ir gaidījis, pacietīgi gaidījis, kamēr es nākšu pie prāta un labprātīgi pievērsīšos viņam. Tā sajūta, tā mīlestība, kas apņēma mani, bija tik spēcīga, ka tu pat vārdiem nevar izstāstīt. Un tajā apskāvienā es sapratu, kad tajās... Kad es biju vēl bērns, kas bija pusaudzis, es mēģināju 2 reizes taisīt pašnāvību. Vienā reizē es dzēru tabletes, nesanāca, es domāju, kaut kādas vecas tabletes nesanāca. Pēc kāda laika mēģināju vēlreiz, lai izdodās, paņēmu jaunu žileti. Es griezu ar visu spēku, man ādā pat rētas nebija. Domāju, labi, likšos mierā, rakstīju atvedu vēstos, visu ko darījos. Un tajā tēva apskāvienā es sapratu, kad... Viņš man ir bijis visu laiku aizmugurē, viņš man ir stutējis, viņš man ir turējis, viņš nav ļāvis man aiziet postā, jo viņš mani mīl, viņš man mīlēja jau tā, ka es vēl biju grēciniec, ka es biju nekas, viņš mani jau mīlēja jau tad, viņš man turēja, un 2 gadus apakaļ viņš man iebliez pa galvu un teica atopies, un es attapos pie viņa, un es eju viņa ceļu, 2 gadus es tojos, un es viņam... Šodien sēžot uztraukumā, visu laiku domājot un pārdomājot, man nāca tāda atklāsme, ka ja tās tabletes būtu iedarbojušās, man nebūtu 3 bērni. Es nebūtu šeit, es nebūtu laimīgākais cilvēks pasaulē. Un tikai pateicoties, viņam es šeit esmu. Tas ir tik varen un pasakaini, ka man ir 3 debišķīgi bērni, mani eņģeļi, ko Dievs man ir devis tādai... Tajā laikā tik briesmīgais sievietē, ka bērns nemācēja audzināt, kā tur bērns, bet viņš man uzskatīja pa vislabāko māti. Viņš man iedevis 3 burvīgus bērns, un tālāk, kad bija jāiet saņemt svēto garu, mēlēs tā kā runāt, ka viņš man pieskārās to savu siltumu, tas svētais gars, ka ienāca, man bija tāds mīļš pūkains kamoliņš šeit, kurš mani sildīja. Viņš sildīja, man vēl pēc tam visu dienu man bija tāds siltums, tāds patīkams iekšā, kad tas
nekritu, neģību, negāzos demonu, negāju ārā. Laikam, īsti pat nav bijuši, tad izrādās. Nezinu, varbūt vēl... Bet tā mīlestība, ko es sajūtu, tas pieskāriens, tas apkārt, kas bija, tas bija vienreizējs. Es lidoju, es trīs dienas lidoju, es vēl joprojām lidoju. Un es gribu vēl vairāk to Dievu sajust un kalpot un būt ar viņu un diskutēt. Tas vispār bija. Es bez alkohola pat pakustēties nevarēju. Es varēju mīņāties, un man likās, jau nedod Dievs, ja vēl kāds paskatīsies. Tur es lēkāju, es dejoju, tas bija vienkārši vienreizais, ka tu vari Dievam dejot, tu vari dziedāt un izpausties. Un tad, kad tu dienu tādas diskotēkas taisīšu mājās tagad ar bērniem kopā, un tas bija vienkārši vienreizēji. Un vīzija pie krusta, man vispār tādas bildes nekad nerādās. Es ko iedomājos, tas man ir, tā laicīgā dzīve ir bijusi visāda, un šobrīd ar vīrieti, ko es kopā, mēs ļoti cītīgi ejam pie Dievu, un mums būs kāzas, mēs plānojam kāzas. Un ir tāds šaubas, vai es daru pareizi, un Dievs man parādīja vienu melnbaltu bildi, kur es esmu līga uz tērpā, un mēs esam pie altāra. Un tas bija man apstiprinājums, ka tas ceš, ko mēs ejam, ir pareizs, un ka Dievs ir savēc mūsu kopā, lai mēs būtu kopā kā ģimene un ietu pie viņa. Mēs kaut ko nepateikšu, bet... Es ļoti gribu pateikties Dievam par to, ka viņš deva iespēju man šeit būt. Ka man bija kur atstāt bērns, ka man bija finansiāla iespēja atbraukt. Liels, liels paldies mācītājiem, ka viņš uzdrīkstējās savā laikā sekot un paņemt to dzirksteli, kas viņam tika dot. Un, protams, arī kalpotājiem visiem, kas dod savu tiesu un ir gatavi mūs celt un palīdzēt. Un arī YouTube's ir man daudz ko devis, tas ir... Bez YouTube alūksnē es nezinu, kā es izdzīvotu, jo slavēšana, man puikam ir gads 11, viņš dejo pie jums, jūsu slavēšanas dziesmām. Un pārējiem es novēlu nešaubīties, ja redzat kaut kur, kur ir rakstīts inkauntāšu, nezinu, kas tas ir. Nākat mēģināt provēt, tas ir vienkārši vienreizēji trīs dienas būt Dievu klēpī un izbaudīt viņu. Paldies!